Jau parīt sāksies jaunais mācību gads, taču daudzās skolās vēl aizvien valda apjukums par to, kā nodrošināt visus nepieciešamos mācību materiālus skolēniem, lai mācīšanās izdotos. Līdz ar kompetenšu satura ieviešanu mainījusies arī daļa mācību līdzekļu. Turklāt atsevišķu mācību priekšmetu norisei skolēniem vajadzīga arī dažādi individuālie materiāli. Satraukumu par to nodrošināšanu Saeimas atbildīgajā komisijā šodien pauda gan skolotāji un pašvaldības, gan arī tiesību sargs, kurš saņēmis daudz vecāku sūdzības. Atbildīgā ministrija sola problēmu risināt nākamgad, atzīstot, ka pat laba naudas visam nepietiek. Stāst Vita Anstrate. Parīt skolās skandēs 1. Septembra zvanus, bet jau nākamajā pirmdienā sāksies pats mācību process. Vai esam gatavi? Par to izglītības un zinātnes ministrijas darbinieki šodien atskaitījās Saeimas atbildīgās komisijas deputātiem. Pedagogu arotbiedrības vadītāji atgādināja, ka skolām trūkst naudas, lai iegādātos visus nepieciešamos mācību līdzekļus. Tas ir darba instruments pedagogam, kuru joprojām trūkst, un tāpēc paģērēt visus šos izglītības kvalitātes rādītājus, ja, un nosūdīt, kad ir kaut kur tāds sniegums vai tāds, mēs uzskatām, ka šī retorika būtu jāpārtrauc, kamēr nav nodrošināti visi nepieciešamie atbilstošie resursi. Un tad skolotājs no izmisuma prasa kaut ko tiem vecākiem, jo viņš jau grib, lai ir labāk, lai ir interesantāk, daudzveidīgāk. Jau 10 gadus vecākiem nav jāpērk skolai nepieciešamās grāmatas un mācību burtnīcas, jo to iegādi apmaksā valsts. Valsts mācību līdzekļu iegādēja vienam skolēnam paredzējusi nepilnus 22 eiro, bet ar to nepietiek. Vēl jo vairāk tāpēc, ka līdz ar kompetenšu satura ieviešanu ir izdoti vairāki jauni mācību materiāli. Līdz ar jaunā satura ieviešanu ir ļoti svarīgi risināt arī mācību līdzekļu iegādi grāmatu vai arī digitālā formā nodrošināt un tam paredzēt finansējumu. Proti, ja līdz jaunā satura ieviešanai grāmatas veidojās bibliotēkās ar tādu augošu pirka to, kas pietrūka vai jaunajām klasēm vai nolietotās, tad šobrīd esam situācijā, ka jāmaina pilnīgi visas, kuras tiek izdotas, proti, un grāmatas ir ļoti dārgas. Uz šo problēmu deputātu uzmanību šodien vērs arī tiesības sargs, kas saņēma sūdzības no ļoti daudziem vecākiem. Šobrīd skolotāji ir ķilnieku lomā, ja? Jo viņi dala tos sarakstus. Nu, tad ko prasa? Prasa visu to, pārsvarā visu to, kas ir obligāti jānodrošina skolai. Tā ir pašvaldības atbildība, tad meklēt papildus līdzekļus. Ja to nevar izdarīt, tā jau ir valdības atbildība. Ja, teiksim tā, negrib pa labam, es meklēšu iespējas, no tad ar sankcionējošiem līdzekļiem. Ja tur ir bezdarbība. Izglītības un zinātnes ministrijā problēmu atzīst. Esošais finansējums ir absolūti nepietiekams, saka ministrijas parlamentārā sekretāre. Uz nākamo gadu prioritāro pasākumu pieteikumā mēs esam prasījuši aptuveni 16 miljonus eiro. Gan mācību grāmatām, materiāliem, digitālajiem materiāliem un tostarp arī citiem materiāliem, kas būtu nepieciešami stundās, lai varētu īstenot mācību saturu. Pie tā mēs aktīvi strādājam, bet finansējums trūkst. Atsevišķi materiāli pieejami digitālajā vidē, kā arī skolotāji aicināti būt radošiem mācību stundu sagatavošanā. Vita Anstrate, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.